Un šobrīd mums ir vēl kāds jaunums, ar kuru gatavi iepazīstināt kolēģi. Ilze Skudra, es nezinu, cik tur būs tās interesanti kulturāli vai jauni vai veci. Nu, interesanti noteikti būs, jo neinteresantas lietas mēs nerādām. Tas pats par sevi, bet es skatos, ka tā vide ir visai neparasta. Ilze, kur tu šobrīd atrodies? Labrīt, es šobrīd atrodos laikmatīgās mākslas centrā KIM. Jau nepilnu gadu šis mākslas centrs atrodas jaunās telpās sporta ielā. Kopumā mākslas centram KIM jau 8 gadu un tūlīt pat ar Zani Onskuli, kas ir programmas direktori, aprunāšos. Un pirmais jau gribēšu jautāt, labrīt, Zane, kas ir paveikt šajos 8 gados? Labrīt, paveikts noteikti pavisam daudz ir. Jā, kā jūs minējāt, pāraukšies esam jaunajās telpās, ir noorganizētas, mēs diezgan daudz nodarbojamies ar cipariem, skaitīšanu, piefiksēšanu, aptuveni 160 izstādes, pusmiljons apmeklētāju, programma šeit Latvijā, reģionos arī un starptautiski. Kā atzīmējat šo 8. jubileju? 8. jubileju mēs atzīmējam grandiozu pasākumu, kas notiek KIM iekšpagalmā. Mums bija tā iespēja veidot ļoti foršu koncertu, bija vairāk mūziķu uzstājās un jauni ir atklājām jauno izstāžu ciklu 4 izstādes. Pastāstiet par šīm izstādēm. Mēs arī atrodamies vienā no telpām. Varbūt raksturojiet šīs izstādes koncepciju. Jā, mēs atklājām 4 izstādes, 4 dažādi autori, kurus tad vienkārši novietojot viņus KIM telpās, tad mēģinām skatīties tās iespējas, kā viņus varbūt savienot, atrast kaut kāds kopsaucējs. Šobrīd mēs fiziski stāvam mākslinieku Tobijas Kasparu izstādes telpā, mākslinieks gadu, aptuveni gadu jau dzīvo Latvijā, un kaut kādā ziņā varbūt raksturojot viņa izstāžu praksi, ir tas, ka mākslinieks turpina iesākt to, attīst dažādas darbu sērijas un veido izstādi kā tādu situāciju, kā tādu notikumu, scenogrāfiju kaut kam, kas varētu šeit norisināties. Pieņemsim, mēs redzam fotogrāfiju sēriju, kurā ir Latvijā un Romā, Rīgā un Romā dokumentēti tenisa korti, kombinācijā ar citātiem no Annas Karēņinas teksta, kas savukārt autori interesē 19. Gadsimta autors Tolstojs. Kā arī, pieņemsim, ir arī reflektoru gleznas, kas ir veidots no īpaša atspīdoša auduma, ko savukārt mākslinieks ir pasūtinājis augstās modes tekstu kompānijā, kas nodarbojas ar piegādi augstās modes brendiem. Kā arī dažādi citi nelielāki objekti, pieņemsim porcelānā atlietas kosmetikas kompānijas ziepju, dušas želei un citas pudelītes kombinācijā ar mākslinieka izlietotiem objektiem dažādām lietiņām baltā krāsā. Kā arī izstādes sākumā ir īpašs atlējums doktora Martens Zābaku atlējums bronzā, kas tapis sadarbībā Latvijas ražotājiem. Zani, kādi ir tālākie plāni? Tālākie plāni mēs šīs izstādes apskatāms visu lēpnu aicināt līdz 9. jūlijam. Tad būs neliela pauze, būs rezidenču programma teorētiķiem, jaunajiem māksliniekiem ar publisko pasākumu sēriju veltīt īpašai tēmai augstā kara mākslai. 45. 68. Gads, par to mēs izziņosim arī drīzumā. Un tad neliela pauze un gatavošanās jaunajam ciklam augsta beigās.